Mātīte izdzīvo. Nākamais pārsteigums. Mūļoņi neķer zivis seklajos ūdeņos pie korāļu rifiem. Neieģenis dzīvēs līdz pat okeāna divaram un apmeklē zem akmeņiem medījumiem. Tagad, kad zinātnieki zina vairāk par mūļoņu dzīvesveidu un vidi, pieaug cerības, ka mēs varam palīdzēt tiem izdzīvot. Turpinājumā dažkārt drāma beidzas ar kādu drāmu. Mums pēcnīca par Kalifornijas krastiem. National Geographic filmēšanas grupa meklēja plēsmu delfīnu grupu, kas vajā medījumu. Šoreiz stāsts pats sameklēja filmētājus. Viņas ļāvēja pārvietētas lauronis iznir pie vairs cilvēkiem plēsmu delfīniem. Lauronis aiz pārvīne centās pat ierausties laivā. Plēsmu delfīnu grupā ir galvenokārt mātītes un ir mazie. Medī tikai mātītes. Apmēram 5 tonnas smagie plēsmu delfīni zvērtēja nepilnus 300 kg smago lauroni, līdz tas pārstāja kretēties. Slepkavas cieši sadarbojoties, piespiež lauroni iegūt zem ūdens. Viņi